Madonas Nodu bibliotēka uzsākusi jaunu pasākumu ciklu, kā labāk dzīvot starp savējiem, piesaistot Madonas Nova dažādu nozaru speciālistus. Pirmajā sarunu vakarā, akcentējot aktuālākos veselības jautājumus, klātesošie tikās ar SIA Madonas slimnīca valdes priekšsēdētāju Arti Stuburu un zobārstu Kristapu Vidži. Es gribēju cilvēkiem pastāstīt, tās problēmas, kādas ir zobārstniecība, kā tās cenas veidojās, un kā visu, lai cilvēkiem nav kaut kādi aizspriedumi un kaut kādi maldi, lai viņi zina, kā īstenībā ir. Kā liecināja diskusija jautājumi, zobārstniecība un tās pieejamība ir viens no aktuālākajiem ar medicīnu saistītajiem jautājumiem sabiedrībā, it sevišķi senioru vidū. Es uzdevu jautājumus un es dabūju atbildes, jā. Tieši zobārsti jautājumi bija tieši pa zobiem. Arī mūsu vecumā tās problēmas ir, nekur viņas nepazūd. Un uz visiem jautājumiem mēs dabūjām atbildes. Katru dienu jau tā nevar tā parunāt, ja, un dzirdēt visādus jautājumus. Kad tu esi kā pacients aizgājis, nav jau, ka tur daudz runāt. Tev mutē vaļā un runāšana beidzās. Kristaps Vidžis zobārstniecības sfērā strādā jau 7. Gadu, 3 no tiem pavadīti Madonā, un kā apgalvo speciālists darba pietiek no agra rīta līdz vēlam vakaram. Salīdzinot ar citām valstīm, viņš uzsver, ka Latvijā nepietiekama vērība tiek veltīta zobu higiēnai, taču zobārstniecība kā medicīnas nozara ir pietiekami augstā līmenī. Zobārstniecība ir privāta sfēra, to jau katrs sakārto savu kabinetu, kā viņš vēlās un kopumā. Privāti tas ir sakārtots, jā, mums ir diezgan kvalitatīva zobārstniecība Latvijā, bet nav sakārtota bērna zobārstniecības sfēra, jo tur finansējums ir mazs un nepietiek tās naudiņas. Pa maksu jāiet zobi labot vienkārši bērniem, jo zobārsti negrib slēgt līgumus ar valsti. Vai šī situācija var mainīties kādā brīdī, kā jūs paredzat? Tas ir tikai atkarīgs no valsts, no ierēģiem, kā viņi izdomās, bet Es neticu, ka tas mainīsies tuvākajā laikā. Līdz ar aktualitātēm stomatoloģijā diskutēts tika par ģimenes ārstu pieejamību reģionā, rindām pie speciālistiem, mediķu vidējā vecuma pieaugumu un šobrīd tik aktuālo un komplicēto e-veselības ieviešanu. Tas ir e-veselības šis atliktais un atliktais starta datums, ja, kas tagad ir noteikts ar 1. septembri. Un tur kā šī centrālā figūra ir, kā šo te sistēmu sāks lietot ģimenes ārsti. Jo pašlaik uz marta vidu bija tikai 14% ģimenes ārsti, kas viņi ir sākuši lietot. Uzsverot, ka e-veselības izstrādātāja mērķis ir atvieglot nevis sarežģīt darbu medicīnā, viņš pauž cerību, ka uzsākot sistēmas lietošanu praktiski, visas neskaidrības un nepilnības tiks atrisinātas. Otra aktualitāte, kas arī skar medicīnu, slimnīcas direktora izpratnē ir neizmērojami plašais, pārsvarā dažādos tīmekļos pieejamais informācijas klāsts. Pieejamā informācija, cik viņa ir lietojama. Mūsdienās es diezgan plaši izskan šis te jautājums par patiesu informāciju, kāda viņa ir un kurš pateiks, kurš būs tas izvērtētājs, kurš to informāciju var analizēt, izvērtēt. Es ka šis ir mūsdien tas viens no lielākiem izaicinājumiem. Tieši nepārbaudītas uz varbūtības teoriju balstītas informācijas pārpilnība nereti ietekmē arī pacientu un ārstu attiecības, radot nevajadzīgu spriedzi un reizēm pat neusticēšanos. Var paņemt ārsta recepti vai ārsta diagnozi vai nosūtījumu un ieiet bibliotekā, uzrakstīt Google. Un apskatīties, ko tas nozīmē, kas tas ir. Un tur uz katru no šiem vaicējumiem būs 100 000 piedāvājumu. Līdz ar aktuālāko medicīnā sarunas dalībnieki tika izveicāti arī par viņu pašu veselīgajiem ieradumiem un brīvā laika mirkļiem, kas atvēlēti savīgdienas steigā. Jautājumu bija daudz, un tikšanās laiks ievilkās teju divi tikā paredzēts, taču, kā liecina atsauksmes, šādi sarunu vakari sabiedrībai ir nepieciešami. Es vienkārši pati par daudz ko interesējos un jūtos diezgan gudra, bet arī, kā saka, guvu apstiprinājumu savām domām un vispār es esmu apmierināta ar tikšanos. Uz nākamo tikšanos skatīt tēmu, kā saprasties ar savu bērnu, Madonas bibliotēka aicinās jau aprīlī.